Esmuja pieselīcijas piespendes, lutrāņu draudzes baznīca. Šeit ir dīķis, tur pa kreisi ir stendes selekcijas graudaugu institūts, bijušā stendes selekcijas izmēģinājumu stācija, un tā brauc uz tālsiem. Brauc uz Gods un slavā debesu tēvam. Katru dienu braucu pa 25-30 km. Viss notiek, tā brauc. Šeit pa kreisi ir Ventspils, šeit taisni Talsi, pa labi Rīga, atpakaļ ceļš uz stendi, Kūlīgu un Saldu, brauc uz Talsiem. Pusceļš jau vairāk ir novilgts, skuteri ciet labi, tikai automātori tukšojas, bet viss notiek.